Re, viss ēters ir te! Šajās saimas vēlēšanās balsotāji bija vairāk nekā 13. un 12. saimas vēlēšanās. Iecirkņu skaits šogad bija līdzīgs, un pie vairākiem iecirkņiem veidojās garas rindas. Kāds gaidījis savu iespēju nobalsot 10 minūtes, cits pat 2 stundas. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Vēlēšana dienā arī Latvijas televīzija novēroja, ka pie dažiem iecirkņiem rindas ir garas. Mikroblogošanas vietnē Twitter cilvēki norāda, ka nācies gaidīt ļoti ilgi. Laikam nekad vēlēšanās nebiju tādā rindā stāvējis. Cilvēki beidzot sāk saprast, ka ir diezgan veselīgi nobalsot. Biju vēlēt vismazākajā iecirknī savā mūžā. Vismaz rinda nebija 2 stundas kā Hercogistas ģimnāzijā, kurā mēģināju pirms tam. Iecirknī, kurā biju, rinda bija. 3 reģistrācijas galdi. Neatceros vēlēšanas, kurās būtu lielāka caurlaidība organizēta. Centrālajā vēlēšana komisijā saka, iecirkņu trūkums neesot bijis. Rīgā noteikti tieši tikpat, cik iepriekšējās vēlēšanās. Tā kā tas nav saistīts ar iecirkņu daudzumu, ko mēs tagad būtu taupījuši, ne mēs, bet pašvaldības būtu taupījušas un tos iecirkņu skaitus. Balsotāju gan bija vairāk. Viens no priekšlikumiem, lai rindas neveidotos tik garas, būtu ļaut balsot vēl pirms vēlēšanu dienas. Grozot Satversmi un paredzot, ka arī saimas vēlēšanās vēlētāji var nobalsot iepriekš, jo tas, kā mēs redzam pašvaldību vēlēšanās, Eiropas parlamenta vēlēšanās, mūsdienās cilvēki vēlas nobalsot iepriekš. Tas būtu lētākais risinājums. Kapacitāte, protams, var veicināt ar finansējumu vairāku iecirkņu atvēršanai. Vai nu jāpalielina vēlēšanu iecirkņu skaits, vai nu jāievieš plašākas iespējas nobalsot iepriekš, vai nu jāpieņem vairāk darbinieki. Nu, 3 iespējas, vairāk jau nav. Šajās vēlēšanās savu biļetenu urnā iemeta vairāk nekā 916 500 cilvēku, jeb 59,4% balstiesīgo iedzīvotāju. Dāvids Frenfelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.